Jūsu bērna nieres ir pilnībā attīstījušās un aknes ražo žulti. Viņa ķermenis ir pilnībā izveidojies, un nākamajās 6 nedēļās jūsu bērniņš katru nedēļu pieņemsies svarā līdz 0,5 kg. Zemādas tauka šūnas ādā liks mazulim izskatīties tuklam. Jūsu dzemde ir 15 reižu lielāka nekā pirms grūtniecības. Ja jūs varētu sevi ieskatīties, jūs redzētu, ka bēriņš aizņem lielāko daļu dzemdes un amnijas šķidruma daudzums ir samazinājies. Jūs varbūt būsiet ievērojis, ka mazulis ir izveidojis paredzamu miega un nomoda režīmu. Daži ārsti iesaka regulāri pārbaudīt mazuļa kustības, bet, ja to nedarāt, jums vajadzētu sekot līdz sava mazuļa dienas grafikam, lai jūs varētu zināt, kad zvanīt ārstam, ja kaut kas ir citādi. Ēdiet daudz ar dzelzi bagātīgas pārtikas, pamatojoties uz hemoglobīna koncentrāciju asinīs un ieteikumiem no sava ārsta. Jūs droši vien to jau darāt. Tagad ir laiks pārliecināties, vai jums ir visi nepieciešamie piedarumi jaunajam ģimenes loceklim. Pārliecinieties, ka jums ir visas lietas, kas ir nepieciešamas. Gultiņa, rati, vanna, autosēdeklis, medicīnas komplekts un apģērbs pirmajiem pāris mēnešiem. Agri vai vēlu jūsu mazulis ieradīsies, un vēlāk jums nebūs laika iepirkties.